Bet vispārējie dziesmu un deju svētki, kas norisināsies pēc nedaudz vairāk kā 3 mēnešiem, būs šā gada lielākais publiskais pasākums pēc apmeklētāju un dalībnieku skaita. Šonedēļ sāksies dalībnieku reģistrēšanās un organizētāju gatavošanās 40 tūkstošu dalībnieku uzņemšanai, izmitināšanai un ēdināšanai. Vairāk par gatavību svētku nedēļai skatieties Vitas Anstrates sižetā. Vēl līdz nākamās nedēļas beigām gaidāmo dziesmu un deju svētku dalībniekiem jāveic elektroniskā reģistrēšanās dalībnieka kartes izveidei. Līdz šim to izdarījuši gandrīz 12 tūkstoši no 40 tūkstošiem dalībnieku. Tātad vairāk nekā 4. daļa. Un notiek gatavošanās kā uzņemšanai, tā daudzu dalībnieku izmitināšanai. Dalībnieki nakšņos Rīgā, skolās vai arī dienestu viesnīcās, un tās kopumā ir 70 iestādes, 70 vietas, kurās tātad šobrīd jau norit darbs sadarbībā ar pašvaldībām, gan tā teikt, dalībnieki sadalās, kurā vietā viņi nakšņos, un arī valsts finansējums tātad šajā gadā ir salīdzinoši ar iepriekšējo reizi pieaudzis, tas ir 7,10 eiro, ieskaitot PVN par vienu nakšņošanas reize vienam cilvēkam. Svētku dalībniekiem nodrošinās arī ēdināšanu 3 reizes dienā. Vienas personas ēdināšana izmaksās nepilnus 11 eiro dienā. No ēdināšanas var arī atteikties. Mums ir ēdienkārta izstrādāt 9 svētku dienām ar ēdināšanu 3 reizes dienā. Un šoreiz mums ir jaunums pirmo reizi. Mums ir tātad izvēle starp šīm ēdienkartēm, pamat ēdienkartē, kurā ir iekļauti visādi veidu produkti, tā skaitā arī gaļas produkti, un veģetārā ēdienkartē, tātad, kur dalībniekam ir iespēja izvēlēties variants un ēdienus bez gaļas produktiem. Kopā svētku pasākumi norisināsies 31 vietā Rīgā, bet svētku galvenie notikumi, kā ierasts, būs Meža parka lielajā estrādē un Daugavas stadionā. Svētku drošai norisē gatavojas arī operatīvie dienesti, mediķi, policisti, glābēji. Šī gada svētku moto ir kopā būt, kopā just, un svētku organizatori to aicina darīt atbildīgi, neaizmirstot par savu un citu līdz cilvēku drošību. Respektīvi, ja jūtamies slikti, jūtam, ka veselība ir tāda, lai nepiedalītos pasākumos, tad nepiedalamies. Protams, izvairamies karstā laikā no dažādu apreibinošo dzērienu un vielu lietošanas, jo tas arī var tikt traktēts dažādi. Par noteikumu neievērošanu var draudēt arī dalībnieka izslēgšana no svētkiem. Vispārējie dziesmu un deju svētki notiks no 30. jūnija līdz 9. jūlijam. Vita Anstrete, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.